Čau visiem! Ir pienācis laiks saldējiem ēdienam. Jā, tas ir kondišnings. Ja jums dzīvesvietas tūmā ir parks vai mežs, tad tā ir lieliska vieta, kur mēs varam aizdīt šos kondišņu treniņus. Aizvien ievērosim visus drošības un higiēnas pasākumus un atģērsimies atbilstoši laikapstākļiem. Sveiki! Šeit fiziskā sadarbības treneris Ivars. Mums ir sagatavoti trīs dažādi kondišņu treniņi priekš jums. Pirmais attīstīs ātrumu īpašības, pēc tam anaerobās un aerobās spējas. Bet ļoti būtiski ir, lai jūs ievērotu arī secību. Tātad sāksim ar ātrumu īpašībām, pēc tam anaerobās un aerobās spējas. Ja gribat izlasīt kaut ko sīkāk, varēsiet atrast sīkāku informāciju PDF formātā Facebook basketbola mājaslapā. Veiksmi! Kā pirms jebkura treniņa, ir ļoti svarīgi, ka mēs iesildamies. Tāpēc tagad mēs veiksim īsu vingrinājumu kompleksu priekš iesildīšanās uz vietas. Es to izpildīšu divas reizes, jūs pirms treniņa izpildīju to sešu reizes. Sāksim ar nolaikšanos uz sāniem. Jā, un izvēlpu tiekamies. Viens, divi. Tālāk mēs ejam ar rotācijām. Vienu pusīti, uz otru pusīti. Tālāk mums ir nolaikšanās. Kājas pats platumā, ceļš nedaudz saliekšas, smogošas taisnas. Un sēžamies ar gurniem atpakaļ. Viens, un divi. Nākamais vingrinājums arī kājas pats platumā. Pietupienas ar roku izcelšanu. Rokas mums ir taisna augšā, sēžamies lejā, salākam lāpsnes atkal lejā, skats uz priekšu, augšā izelpa. Ielpa, skats uz priekšu, izelpa. Tālāk mums ir pietupienas, laterālās pietupienas, sēžamies apakaļ, ielpa, izelpa. Otru pusīti, izelpa. Tā mums ir celīši, kājas pēdas kopā un uz priekšu, apakaļ. Cenšamies noteikti papiešu pēc zemes. Tas pats uz citu pusīti, ja, vairākos visiemus mēģinām darīt. Un nostādzošais uz priekšgaliem, uz papiešiem, uz priekšgaliem, uz papiešiem. Jā, tā kā es izpildīju visu divas reizes, jūs pirms treniņu pa sešām reizēm. Tagad mēs pārējām uz iesildīšanos kustībā. Mēs veiksim katru vingrinājumu trīs reizes katru pusi, un apakaļ attiecīgi tos 10-15 metrus mēs atkrisim. Sāksim ar gurnu izrašļošanu, nāri ziešu. Notram rokas pats augstumā, krūts ir uz priekšu un izrašļojam gurnīs. Vienas, divi, pieliekamies solis. Un izskainam apakaļ. Tagad tas pats atmuguriski, nu iek šāri, atkal. Protis priekš, izapļiem viens, divi, apmuguri. Otra reizī, trīs, četri, pieci, seši. Un atskainam apakaļ. Tagad es jums parādīšu katru vingrinājumu uz vietas, bet jūs aizvien saglabājat to pašu principu, kur mēs veicam šos vingrinājumus kustībās katru trešo soli. Attiecīgi trīsies uz vienu pusīti, trīsies uz otru un apakaļ atskainam. Tātad tagad uz vietas mēs sākam ar papēļu. Pie zemes, ja? 1, 2, 3, 2 sekundītes notram, 3 izceļamies te pie zelta. 1, 2, 3, tas pats ar otru kāju. 2 sekundītes notram, uz 3 izceļamies. Ja? Un mēs veicam kustībā. 3 labā, 3 kreisā, atskanamā apakaļ. Nākamais mums ir gurniņš. Ja? 2, 3, notram gurniņš, 2 sekundes, uz 3 izceļamies. Atkal, trešais solīts, 2 turam, 3 augšā. Tālākajiem aizmugurītes. Kājas kā sliedes, lec platumā, muguri taisni. Celīt nedaudz saliekts, piešgals pie sevis, mugurīm savot, 1, 2, 3, atkal, 1, 2, 3, iestāgājumu jūtam, 1, 2, 3. Turpinām ar izskupienu pa diagonāli, ja? Pēc vienā virzienā, kas liedz, abas rokas uz zemes, pilna pēdiņa, muguri taisna un atveriņš izvēl, 1, 2, apakaļ, 1, 2, 3, abas rokas uz zemes, muguriņ taisna, izelpa, apakaļ. Tālāk mēs ejam uz pietupienu, spiežam celīšu zāru alkonišiem, muguras taisnes, skatus priekšu. Notram pāris sekundītes un rotācijas. 1, 2, 3, 4. Un izceļamies. Nākamais vingrinājums ir noliekšanās uz vienas kājas. Mocamies pilnu pēdu, celīsim daudz saliekt. Un notram. 1, 2, 3, atkal. 1, 2, 3. Tas pats ar otru kāju. Celīt saliekt, muguru taisni, gurnas vienā līmenī. 1, 2, 3. Pārējām uz aktīviem vingrinājumiem. Aizvien mēs veicam apmēram 15 metru distancē viņus. Kad veicam šo distanci, mēs mierīgi nākam apakaļ. Sāksim ar skipu. Esam taisni, pretējā kāja, pretējā roka, skatu uz priekšu un dzenam spirgals iekšā. Dzenam.
sākam apkārt. Pirmais conditioning treniņš. Pārliecinās, ka esam iesildījušies, ja esam veikuši kāpinājumu un esam gatavi skriet. Tad ķeršamies pie skriešanas. Nostājās, pretējā roka, pretējā kāja. Skriešanas brīdī kustinam rokas, jo ātrāk kustināsim rokas, jo ātrāk kustēsies arī kājas. Tātad pretējā roka, pretējā kāja, sagāžam ķermeni uz priekšu, spiežam abas kājas zemē un skrienam. Tātad spiežam. Piecas svarīgākās lietas, kas jāievēro šā treņa laikā. Tātad, numur 1 – maksimāls ātrums. Tā ir pat svarīgākā lieta. Numur 2 – atceramies par starta pozīciju, ja pretējā roka, pretējā kāja, sagāžamies kustības virzienā un maksimāli spiežam kājas un tad tikai startējam. Skrējuma laikā plašā amplitūdā lietojam rokas. Numur 4 – nedodam uzreiz pa mēmējiem, bet pakāpsni samazinām tempu. Numur 5 – lēnā garā nākam atpakaļ, atpūšamies un tikai tā, ka esam pilnībā svaigi, tikai tad izpildam nākamo skrējienu. Atceramies pa PDF failu, tur viss būs sarakstīts, atkārtojam reizes, cik metri katrā treniņā ir jāskriet. Bet pats svarīgākais – maksimāls temps un ātrums, jo tikai tā mēs varam progresēt. Aiziet! Conditionings 2. Pie šī vingrinājuma mēs izmantosim laterālus slaidus. Kāpēc laterālos? Tāpēc, ka basketbolā mēs pavadām vidēji 30-40% laterālās kustībās, tāpēc ir ļoti svarīgi, ka mēs strādājam un attīstam. Lietas, kurā mēs jūs jāpēc uzmanību, pirmais ir atlieciski stāja, tad mēs krūtis priekšu, skatis priekšu. Vingrinājuma laikā svarīgi, ka mēs noturam plecs vienā līmenī, tas nozīmē, ka mēs neizsiļamies ne augšā, ne lejā. Trešā lieta – cenšamies noturēt plecus vienā cilindrā, tas nozīmē starp ceļiem un pēdām. Tad es domāju, ka notiek virziena maiņa, mums ir jāizvērās no sāniskām kustībām. Un certais, ka notiek virziena maiņa, ir svarīgi, ka mēs atspiežamies no ārējās kājas. Tagad es parādīšu to lēnām. Laterālē slaidi, trīs soļi vienā virzienā. Ja? Atlieši stāja, rokas augšā, elkoniņš zem pleciem, plaukas plecs līmenī. Tātad trīs soļi. Viens, divi, trīs. Atkal aiziem, mēs noturam plecs vienā līmenī, plecs starp ceļiem un teikt atspiešanās no ārējās kājas. Ja? Viens, divi, trīs. Tas bija otrais. Programma rakstīts 10 reizes. Viens, divi, trīs. Viens, divi, trīs. Tas arī pārātīgi. Viens, divi, trīs. Atguldienas. Viens, divi, trīs. Atguldienas. Viens, divi, trīs. Ja? Tā mēs uzvēsim 10 reizītes. Sakojam līdz programmai. PDF failā rakstīts, cik katrā nedēļā, katrā treniņā mēs esam atkārtojam skaits. Lai izdodas. Trešais conditioning treniņš – aerobi intervāla skrējiena. Ja sāksim ar 4 minūšu intervāliem, 60% no maksimālās intensitātes. PDF formātā jūs varat redzēt, ka pakāpeniski intervāli samazināsies, līdz ar to jāpalielina intensitāte. Ja, līdz pat 75%. Pēc katra skrējiena atpūšamies un sagatavojam sevi nākamajam skrējienam. Lai veicās! Divas metodes, kā mēs novērtējam grūtības pakāpi treniņā. Pirmā metode ar pulsometru, otrā treniņa grūtības skala. Optimāli, ja izmantojam abas šīs metodes. Ja tad vairāk pa pulsometru metodu. Mēs veicam aerobos intervāls skrējienus, beidzam skrējienu, skatāmies pulsometrā, sagaidam, kad zem 130 sitieniem minūtē būs puls, tikai tad turpinam ar nākamo skrējienu. Otrā metode – treniņa grūtības skala. Ja jūs ieskatījāties PDF failā, tur ir šī skala. Viens nozīmē ļoti viegli, 10 nozīmē maksimāli grūti. Nedaudz augstāk ir tabula. Šajā tabulā ir intensitātes vērtības. Šīs vērtības nozīmē, cik intensīvi un ātri jums vajag skriet treniņā. Bet pie aizsardzības slaidiem un pie aerobiem intervāla skrējieniem tas nozīmē arī grūtības pakāpi treniņā. Piemēram, pie aizsardzības slaidiem tas ir 7 līdz 9. Ja jūs veicat pirmos 3 skrējienus un jūs iekšēji novērtējat atzīmi, ka šis skrējiens bija uz 8, viskārtībā tādā garā ir turpiniet. Veicat 4, pēkšņi ir 6 balles, jūs iekšēji novērtējat.
acīm redzot, starp 3. un 4. skrienu šī pauze bija pārāk liela. Paņemat nedaudz īsāku pauzi, turpiniet 5. skrienu, atkal novērtēt uz 8. un tādā garā arī turpiniet visu treniņu laiku. Tātad optimāli. Divas metodes, pulsometrs un treniņa grūtības skala. Ja nav pulsometrs, paļaujamies tikai uz iekšējām sajūtām un izmantojam šo treniņa grūtības skalu. Tātad trenējamies, attīstamies un kļūstam labāki. Aiziet! Atsildīšanās daļa ir ļoti svarīga, ka arī pēc āra treniņiem mēs kārtīgi atsildamies. Pēc pēdējā vingrinājuma mēs atgūstam elpu, kad esam gatavi, veicam šādu atsildīšanās vingrinājumu kompleksu. Pirmais mums ir vēzieni ar sānu, ja? Pilnā amplitūdā izvēzēm, noturam pilnu pēdu, izelpu, ielpu. Uztaisam 5 ēdītas vienu kāju, 5 ēdītas otru kāju. Nākamais ir ar skatu sienu, skatu kokus atvainojums. Otram mēso pēdu perpendikulārs kokam un pilnu amplitūdā vēzīs izelpu, ielpu. Arī 5 ēdītas vienu kāju, 5 ēdītas otru kāju. Izapļojam burnīs. Abas rokas koka, krūtis priekš, viens ēdītas. Vienu ēdītas. Otra, uzveicam piecas, es pats liekšu zāru, mainam virzienu. Viens, divi, pieci reizīt uz iekšu zāru, labākā kreisā kāja. Tad ir ikrs. Kāja taisni, papēc spiežam zemē un iestiepjam. Noturam kāds 20-30 sekundītes. Pēc tam tas pats, saliecam celīti, bet aizvien noturam papēc pie zemes. Vienu kāju, otru kāju. Turpinam ar atlikušiem 3 atsildīšanās vingrinājumiem. Nākamais, izsūtiens. Kājas 99 grādos, priekšējā pēda pilna pēdiņas, celīts, gurns, plecs, taisā līnijā. Pārliecamies, ka mums ieguns ir uz priekšu, ja? Jūtām, kā šeit stiepjās un pretējā kāja patējā roka. Tātad, ja kreisā kāja, labā roka, plauksas pamatni, stiepjams uz priekšu, uz izelpu. Un jūtamies, cik forši iestiepjās šeit priekšņas un sāniņas. Ja? Nākamais ir noliekšanās aizmugurītas. Kājas kā sliedas, plecs platumā, celies nedaudz saliekts, piesgals pie sevis, muguri taisnu un liecamies uz leju, salakam lāpstiņus, jūtam, kā šeit forši iesniepjās. Noturam 30 sekundītes, tas pats ar otru kāju. Un noslēdzošais ir pietupieniņš. Pietupienis ar alkoniešiem vēršam. Celīšu zāru, plecs apakaļ, skatus priekšu un izbaudam šito stāvokli. Cik forši, labs treniņš bija, vai ne? Maliču!